Labdien, Gunter! Labdien! Paldies, ka ļaujat ielūkoties jūsu pieredzes stāstā par atjaunojumu enerģiju. Esam jūsu privātmājas pagalmā. Pastāstiet lūdzu, kurā mājas būvniecības posmā jūs nonācāt pie atziņas, ka ir jādomā par alternatīvu enerģijas ieguvi? Man jāsaka, godīgi būvniecības posmā ir tik daudz dažādu rūpju, kad īsti tam nebija laika. Un ievācoties jau dzīvojot mājā, tu saproti, cik tu esi atkarīgs no elektrības. Jo daudzas iekārtas visu ražo elektrība, un tad tu sāc savā galvā tā kā likt pa plauktiņiem, kas tev vēl ir vajadzīgs. Ja? Un tad tu tā ir nemanot, varbūt arī nonāc pie tā, ka tu meklē risinājumu, kā būt neatkarīgam no šīs elektrības. Un viens no tiem veidiem arī bija sameklēt tos saules paneļus, kas savā laikā agrāk bija diezgan nepieejami, un šobrīd jau viņi kļūst pieejamāki. Saules paneļi Latvijas teritorijā vairs nav jaunums, kā jūs minējāt. Tomēr procesa laikā droši vien kādi jautājumi radās. Sakiet lūdzu, vai izmantojāt kādu zinātāju padomu, vai vērsāties ar interesi pie kāda jau pieredzējuši privātmā īpašnieku konsultācijā? Jā, man gadījās tā, kad mēs ar meitu apmeklējām baseinu nodarbības tepatās Mārupē, un šīs mājas saimniecei tad arī bija tie saules paneļi, ar ko viņa sildīja arī savu baseinu, arī mājā bija uzlikti, un tā gadījās, ka viņas vīrs ir viens no uzņēmējiem, kas tieši nodarbojās ar šo saules paneļu uzstādīšanu. Tad mēs tā kā caur paziņām, var teikt, uzzinājām par to pielietojumu, viņš atbrauca tā kā pakonsultēt. Jā, tā firma bija Cell Sol, viņa arī pat Mārupē darbojās. Ļoti patikās, pateica, ka īstenībā man nekādu raižu nebūs. Jā, kad man bija tā problēma saprast, kā es savienošos ar tīklu, kur es viņu uzglabāšu, akumulātori zinu, ka ir dārgi, tad viņš pateica, ka nav problēmu, visu viņu izdarīs, pievienosies pie Latvenergo tīkla un lieko es atdošu uzkrāšanā un visu, ko man vajag, es patērēšu pats. Un tā arī bija. Nu, kad atbrauca, apstījās, jums bija pateicīgs, pateica, uz kurām pusēm vēlams to visu uzstādīt. Un nu, man bija tikai jānoskatās un pēc tam bija jābauda šis pasākums. Jā. Jūs minējāt, ka jūs esat veicis jau kāds papildinājums arī vēl pēc pirmās uzstādīšanas. Jā, šī man ir otrā sezona. Pēc pirmās sezonas sapratu, kad lietojot, vairāk es patērēju elektrību tieši uz pēcpusdienu vakara pusi. Un tad uz to pusi, kur saule riet, tad es papildus uzstādīju šogad vēl četrus paneļus, lai paildzinātu to laiku, kad es ražoju un lietoju savu elektroenerģiju. Gunter, jums apkārt ir kaimiņi. Jā. Kā jūs esat redzējis šo te atsauci, varbūt tās pēc jūsu paneļu uzstādīšanas kaimiņu vidū? Jā, nu, es biju pirmais savā ielā, kas uzlika šos saules paneļus, un, protams, kaimiņi interesējās prasīja, kādi bija mani apsvērumi, cik ilgā laikā man tas atmaksāsies un visu pārējo. Interese bija, un nu, jau šobrīd vēl viens kaimiņš ir uzlicis saules paneļus, un vēl viens domā par paneļu uzstādīšanu. Un pa lielam mans tas apsvērums īsti varbūt nebija rēķināt. Es, protams, parēķināju, cik ilgā laikā viņi atmaksāsies, bet tas tāds ieguldījums tiešām zaļākā nākotnē un domājot par to, ka es vēlos dzīvot šeit, Mārupē, un nu, baudīt to, ko man saule var dot. Jā. Jā, jo skeptiķi teiktu, ka Latvija nav tropu zeme un stereotipaini domātu, vai no šī projekta ar saules paneļiem jums izdodās kāds reāls iegūms. Kā tad īsti ir? Nu, godīgi teikšu, ka iegūms ir, jā, un ar katru gadu to pārliecinos šobrīd. Skaidrs, ka es nespēju pilnībā sevi nodrošināt ar saules paneļiem, jo nu, viņi ražo šobrīd tā jau otro sezonu salīdzinot, tad no marta līdz oktobrim. Jā, novembrī nedaudz vēl, bet nu, skatoties kāda ziema, kāda sniega kārta. Jā. Un, nu, ja mēs salīdzinām, tad nu, vidēji pēdējos divos mēnešos katru mēnesi 1200 kW. Ja tas, ko es saražoju ar saviem paneļiem, patērējusi aptuveni 900 līdz 1000, tas nozīmē, ka man vēl kaut kas paliek uzkrājumā tiem mēnešiem ziemai, kad es viņus nu, tā kā saule vairs neražos. Jā. Iegūmus vēl, nu, ja naudiskā izteiksmē rēķina, protams, tad nu, tie ir kaut kādi plus mīnus, es kaut kad rēķināju kaut kādi 50 eiro, ko es mēnesī ietaupu. Bet būtiski jau ir tas, ka tu ražojot elektrību, sāc plānot, kā mājā viņu vēl vairāk patērēt, tā ka tev viņa ražojās. Tas pats kaut kādas ūdens strūklakas. Ja? Tu sev iepriecini ikdienā ar dažādām lietām, ko tev sniedz šī elektrība. Ja? Tad pat kaut kāda laistīšanas sistēmas tu aprīko.
kad tu laistās zālājs pa dienu, kad saulīti ražojās. Ja? Dažādas lietas. Mūzika, radio skan pagalmā katru dienu no rīta līdz vakaram. Ja? Man nav jādomā par to, ka tas ir elektrība, ka es tērēju kaut kādu naudu. Tu iepriecini sevi, nu ne tikai materiāli, bet arī baudāmi. Ja? Tu vari baudīt sev apkārtni. Jūs esat ģimenes cilvēks. Cik jums būtiski šo atjaunojamās enerģijas jautājumu ienest arī ģimenē? Cik līdzdalību jūsu iniciatīvai ņem arī pārējā ģimene? Jā, par šo jautājumiņu grūti spriest. Redzat, visi planšetes un telefoni, gadžeti jaunatnē jau lieto viņas pa dienu. Neviens pa dienu negrib viņas lādēt, viņas tāpat tās lādē uz vakaru. Ja? Tāpēc labi ir tas, ka tu saražo dienā, it kā vakarā tu paņem atpakaļ. Ja? Nu, tas ir viens. Tas, ko mēs esam mainījuši savos paradumos, varbūt tās, ka mēs vairs trauku mašīnu nepielādējam uz vakaru un neslēdzam naktī, lai viņu mazgā, bet jau paēdot vakariņas, pēc sešiem mēs ieslēdzam, lai viņi izmazgā traukus, jo saulīte vēl ir augstu, un tādā veidā, nu, tie paradumi varbūt tās. Veļas mašīnas arī slēdzam pa dienu, negaidām. Nu, Covid laiks, protams, ir īpašs, jā, tad mēs uzlikām, var teikt, arī tos paneļus tieši pirms Covid laika, un tad es varēju just to, kad es dzīvoju mājās, un mans elektrības rēķini nepieaug. Ja visu laiku mēs, visi datori bērniem, viss tiek darbināts, un saulīte visi nodrošina. Jā. Gunter, kā jums šķiet, Mārupe ir zaļa? Mārupe, es teiktu, top zaļa. Es ceru, ka tā virzība turpināsies. Nu, arvien vairāk tiek sakopti īpašumi skaidrs, kad Mārupe ir apbūvējās. Līdz ar to varbūt samazinās kaut kādas zaļās teritorijas. Lauki, kur agrāk bija kukurūza, jā, šobrīd tiek plānojumi, dažādi detāli plānojumi veikti, un skaidrs, ka viņi apbūvēsies. Bet, nu, es ceru, ka mēs paši veidojot šo savu vidi apkārt, viņu padarīsim zaļāku. Kāda ir alternatīvās enerģijas nākotne? Kā jūs to redzat? Jā, es redzu, nu, kad pēc 5 gadiem gan jau, ka mūsu elektroauto pagalamā, kas lādēsies arī uz elektrību, jā. Es arī paredzu, ka nu, arī vien vairāk mājas jau šobrīd var redzēt, ka tiek uzstādīti saules paneļi. Es ceru, ka pašvaldība dovās tālāk, varbūt tas arī bērnu dārziem, skolām, visām, kas ir pašvaldības iestādes, jaunajās vai esošajās projektos tiks ieprojektēts tā, ka jau standartā jāliek virsū ir šie saules paneļi, jo pa lielām šīs iestādes darbojās pa dienu, un kad saula ražo, tad tas pašpatēriņš aiziet viss tīklā un nav kaut kādu lieku izdevumu. Tādā. Ko jūs ieteikt varbūt tiem, kas šaubās vai kas varbūt sev neasociē ar šādu alternatīvo enerģiju, ka tas liekas kaut kas sarežģīts un nesaprotams? Es teiktu, noteikti nešaubaties. Ja ir vēlme tāda parādījusies, tad noteikti vērsties pie kāda speciālista un noskaidrot skaidrs, kad vai jūsu māju apspīd saule, vai jums ir pagalmā vieta, kur to izdarīt. Un ja ir, tad noteikti likt un to darīt. Jo, nu, tur nav vai šaubu, un šobrīd tās tehnoloģijas tā ir attīstījušās, kad jums nav mājās kaut kāda lielas saldētavas, kur tā elektrība uzkrājās, ir neliela kastīte, līdzīgi kā gāzes katls, ja, kurš to visu sadala, atdot tīklā, jūs patērējat un jūs nejūtat to diskomfortu kaut kādā mērā. Tā kā noteikti uz priekšu un tikai